Mans durvis uz Latviju atvērās tad, kad es piedzimu, un tās ir vaļā vēl šobrīd. Vispirms tā ir mana mīlošā ģimene. Tā dod spēku, uzmundrinājumu un gudru padomu. Dažreiz viņa parāda pareizo virzienu, tad pati nezinu īsto risinājumu. Kopā ar ģimeni mēs daudz ceļojam pa Latviju. Esam bijuši Ainaša jūraskolas muzejā, Kolkas ragā, kā arī dažreiz izbraucam ārpus Latvijas. Mana skaistā pilsēta. Šeit ir viss, kas man vajadzīgs. Daži mani klases biedri apmeklē mākslas skolu, citi mūzikas skolu, mācās dažus muzikālos instrumentus, citi aizraujas ar futbolu, un viņiem diezgan labi sanāk. Šī ir mana skolas matemātikas konkurss, tāda atsaucīga skolotāja un bērni. Labdien! Labdien! Forši, kad ir draugi, kopā mums ir jautri un interesanti. Vairāk draugi man ir skolā. Ar šiem dažreiz dīvainiem cilvēciņiem es pavadu ļoti daudz laika. Kopā mēs atpūšamies, jokojamies, piedalāmies konkursos un ejam uz muzejiem. Piemēram, šeit mēs stēlojam arheologus un rokam no zemes, tur noslēptas depozīts. Mums katram ir savs sapnis, un viena no lielākām vērtībām ir stipra un laimīga Latvija.